ārzemes. Gadījums 1 un gadījums 2. Divas paralēlas ekspozīcijas jeb divi gadījumi apskata mainīgos latviešu mākslinieku ceļojumu maršrutus un atsevišķas kultūrpolitiskās stratēģijas, kuras ietekmējušas mākslas darba tapšanas procesus 20. Gadsimta sākumā un mūsdienās. Latviešu mākslinieku ārzemēs tapušie darbi rāda jēdziena ārzemes transformāciju caur mākslinieku redzējumu prizmu un atklāja, ka starp 20. Gadsimta vecmēsteru redzējumu un mūsdienu mākslinieku skatījumu nepārvaramu pretrunu nav. Gribējām šodien paskatoties uz plasnām, un tomēr uz reizi priecīgāks un tā. Radošāks mākslinieks, ja mēs katrs tomēr ceļojam, un visiem patīk kaut to baudīt. Un šīs baudas mēs bieži vien ieraugam skaistu vietu, skaistu skats, šie cilvēki, kas ir radījuši un darbs. Viņi mums ir iedvesma arī tajā dienā, kad mēs esam mājās. Kad mēs paskatāmies uz jebkuru no šiem darbiem, mums liekas, oh, tajā vietā es esmu bijusi, lai gribu būt. Tiešām bija koncepts mēģināt parādīt jēdziena ārzemes transformāciju un to, ka katrā laikā mēs šo jēdzienu saprotam savādāk. Gadījums 1 un gadījums 2, tā principā ir vēlme parādīt divas dažādas situācijas vai divas dažādas ārzemju jēdziena traktējumu veidus. Viens ir caur tradicionālo mākslas formām, kas ir gadījums 1, kas ir veltīts 20. Gadsimta latviešu glezniecībai un grafikai. Un gadījums 2 ir veltīts fotogrāfijai. Tas koncepts sākās no tā, kad fotogrāfija ārzemes, kā jaunie fotogrāfi sevi redz ārzemēs, kā viņi redz šo zemi, šos cilvēkus, šīs tradīcijas. Un mēs no atkal varējām apskatīties, bet kas mums ir piedāvājuma no mūsu tā vecā, no jau, teiksim, agrāk radītā, kur arī šīs pašas ārzemes ir, ja, ka šie paši cilvēki arī ir ceļojuši, ka viņi ir interesējušies, ka viņi ir meklējuši to atšķirīgo, ja, ka viņi braukuši uz Parīzi kā uz šo te mākslas meku 20. Gadsimta sākumā. Un, nu, faktiski viņi ir risinājuši tos pašus jautājumus, ko tagad risina fotogrāfija. Nu, nu tā tā izstāda arī tapu. Nu, man ļoti priecē tas, ka tā saskaņa ir ļoti liela starp tiem 100 gadu atpakaļ un šodienas redzējumu. Ja. Gadījums 1 salona lielajā zālē uzrunā ar izcilu latviešu mākslinieku darbiem, kuri tapuši no 20. Gadsimta sākuma līdz 80. Gadiem. Te izstādīti Ģedarta Eliasa, Jāzepa Grosvalda, Edgara Iltnera, Eduarda Kalniņa, Ludolfa Liberta, Vilhelma Purvīša, Romāna Sutas, Niklāva Strunkes, Jaņa Rozentāla un citu darbi. Un katram no tiem ir savs tapšanas stāsts. Daļa mākslinieku, kā Edvards Kalniņš 1935. Gadā uz Romu, uz ārzemēm devās pateicoties kāda fonda stipendijai. Citi ceļoja radošā nemiera dzīti. Katrā darbā jūtama sava laika elpa un mākslinieka īpašais pasaules redzējums. Mums šī izstāde principā radās ar domu, ka jāparāda atšķirība šodien. Gan vecmeistaru skatījums ne tikai uz mūsu vietējo skaisto dabu Latvijā, bet arī kā viņi smēlās savu iedvesmu ārpus Latvijas robežām. Un vecmeistari mums visiem patīk. Mēs visi viņus atzīstam un visiem pieņemam. Paralēli vecmeistaru darbiem salona mazajā zālē izstādē ārzemes gadījums 2, skatāmi latviešu mākslinieku, fotogrāfu darbi, kuri ir tapuši tajā pašā geogrāfiskajā areālā, kuri iepriekšējo periodu mākslinieku darbi. Fotogrāfijai šodienas, man liekas, Latvijas mākslas telpā ir liela nozīme. Un tā ir mūsu šodien. Un šie fotogrāfi, kas ir mūsu otrā stāvu zālītē, tiek vairāk eksponēti tādēļ, lai paskatītos par šodienas acīm, kā cilvēks redz, varbūt tos pašus dabas skatus vai pasaules nostūri. Mūsu pašu ļoti cienījamais mākslinieks no Umos. Viņš brauc smeļās savus viedesmus. Es zinu, ka viņš ir liels Itālijas fans un brauc par visām mazām
maziem ciematiņiem, mazām pilsētiņām, kas ir no Florences un tāpat no Venēcijas, un būs tādas tikpat spilgtas iespējas šodien, un tādi ir daudz. Tas tiek vienkārši viens piemērs, ko es jums šodien nosaucu, bet šodien ir iespējas vairāk. Un es domāju, ka arī uzdrīkstēšanās ir cilvēks, grib, viņš var visu šobrīd. Būs jaunā mākslinieca Arbidāna. Viņš šobrīd, man liekas, ir liela Indijas fana. Un viņas piekrišana šobrīd Indijas mākslas telpā ir ļoti liela. Viņas gleznes, man liekas, jau ir ļoti pieprasīts visam Indijas mākslas tirgu. Tā kā ir tikai vienkārši jābūt vēlmei, uzdrīkstēšanai un azartam. Tā jau ir šīta ideja, ka saliekot divas ir kā dažādas mākslas formas kopā, ne kopā, bet blakus, skaidri uzrādās tas, ka viņas nav radikāli atšķirīgas vai ka viņas ir kaut kādā ziņā nesavienojamas. Jo bieži vien cilvēkiem, tie, kuri pieraduši pie tradicionālajām mākslas formām, viņiem ir grūti uztvert laikmatīgo mākslu. Mans mērķis teica par šīm dubultajām izstādēm, kur ir tā kā šajā gadījumā gadījums viens un gadījums divi, tāda tradicionālā forma un laikmatīgā forma, parādīt to, ka nav jau svarīgi, kāda veida māksla tā ir, vai kas tas ir pa mēdī, vai tā ir glezniecība, vai tā ir fotografija, vai arī video. Galvenais ir tas, ko mākslinieks grib pateikt. Jauno latviešu autoru Ievas Epners, Ivara Grāvleja, Rēņa Hofmaņa un Aļņa Staklas fotosērijas demonstrē mūsdienu mākslas dažādās prakses. Ieva Epner studiju laikā fotografējot Beļģijā satiktos cilvēkus, viņuprāt, tipiskas flāmu ainavas ieskāvumā dokumentē pašu flāmu priekšstatus par mūsdienu flāmu ainavu. Mākslinieki ceļojuši ir visos laikos, vienmēr no Venēcijas mākslinieki brauc uz Flandriju, gleznotās ainavas un flāmu gleznotāji brauc uz Venēciju, gleznot Ticiāna ainavas redzētās šo projektu es uztaisīju. Tajā brīdī, kad es studēju Beļģijā, es aizbraucu uz Ģenti 2011. Gadā un līdz 12. Gadam es tur uzturējos Mākslas institūtā. Un tad skolas skatus ieturos, es pieliku savā studijā pie sienas sludinājumu, ka es meklēju modeļus un atsēju sev e-pastu. Un pēc kādu laiku tiešām cilvēki uzrakstīja e-pastu un viņi jautāja, ka labi, mēs labprāt būtu modeļi, bet kādam projektam, kādam mērķim. Un es speciāli tajā sludinājumā neko vairāk neaprakstīju, man gribēs vienkārši, lai cilvēki tā kā uzrastos, lai ir kodas reakcijas, un tad es viņam atbildēju, jā, mani interesētu, ka jūs man parādītu savu flāmu ainavu, ko jums tā nozīmē, un es viņam liku padomāt devu laiku. Un tad patiešām lielākā daļa, ko man atbildēja, viņi teica, jā, bet mēs vairs nezinām, vai mums tāda flāma ainava vēl eksistē, jo ar industrializāciju daudz, kas ir mainījies, daudz, kas ir izpostīts. Pārapdzīvots, pārblīvēts, un tad tās vietas bija ļoti interesantas, ko cilvēki izvēlējās. Un tad principā bija tā, ka lokācijas izvēlējās viņa, bet, protams, veida un kompozīcija kā bildēties, un tā bija tikšanās ar nepazīstamajiem īstiem flāmiem. Flāma skola kopš spožās 17. un 18. Gadsimta reģiona glezniecības skolas iegūs visā pasaulē pazīstamu vizuālo tēlu. Tā ir sakārtota, cilvēka ietekmē pārveidota vide ar kanāliem un vēdzirnavu siluetiem uz zeļošu lauku fona. Par ko stāsta mūsdienu flāmu ainava. Šajā fotogrāfijā redzamā sieviete ir, viņa ir žurnālisti, bet šobrīd viņa tieši nodarbojas ar fotožurnālistikas projektu kūrēšanu. Un, viņa izvēlējās vietu Briselē, Papiltē. Tā ir vieta, kur pilsētas ejot kopā ar mežu. Te mēs redzam, ir jau tā kā daba ielaužās pilsētā, bet viņi izvēlējās īpaši tādu vietu, kur tā brauc, ir tilts pāri, un cilvēki braucot ar mašīnu, nereti visu kaut ko met lejā. Tas tā liekas dīvaini, bet pieņemsim šeit var atrast vecas lustras pērles izbiruši. Un viņas prāt, tas arī ir tas, kas apzīmē flāmu būtību un visu tā krāmēšanās ar plietiņām un interjeru priekšmetiem. Un, protams, arī tas, ka ir daudz imigranti un ir nekārtības, tas varbūt simbolizē to. Ar šo fotogrāfiju bija ļoti interesanti. Šis pāris, viņam ir arhitekti. Un viņa bija ilgi domājusi, kur man aizvest. Un viņiem tā kā katram ir savs lauku mājas, bet viņuprāt īstā flāma ainava bija viens konkrēts nacionālais parks. Un tad mēs devāmies uz šo parku un es izvēlējos ļoti agru rīta stundu, jo man neinteresē dienas laiks. Un tad ir pirmkārt ļoti kontrastēns gaismas un nav tas. Un tad mēs devāmies, tas bija kaut kāds 7:30, un tajā brīdī, tur ir ik pa laikam ir tādas tā kā alas, un tajā brīdī, kad es jau uzliku
strīkāju, lai bildētu, tai brīdī ieskrēja trusi salā. Tas nav inscenēts, viņi patiešām pieliecās un skatījās, kas notiek. Ka šī sieviete ir sociālā darbiniece, un tā ir viņas meita, un viņas mani aizveda uz arī nelielu Flāmu pilsētiņu, kaut pusstundu no Ģentas braucienā. Un tas ir izbijis katoļu mūķeņu klosters un tā teritorija un parks. Un pēc gada tas parks tiks slēgts un viņš tiks rekonstruēts un iespējams tur būs viesnīca. Un viss tas skaistais vecais ir aizdomas, ka tiks mainīts un iespējams varbūt pat nojaukt. Tas arī ir Flandrijas vidiena, arī no Ģentas kaut kādu stundas braucien. Un patiesībā es braucu bildēt pavisam citu sievieti. Un tad, kad mēs ar to sievieti jau bijām fotosesiju beigušas, tad pēkšņi viņš saka, jā, varbūt tev interesētu vienu dāmu satikt. Viņai bija 80-gadīgs vīrs, kurš nesen nomira, un tagad viņš ir atcējis viņu vienu ar visām viņa kazām. Viņai bija vīrs, kurš nekad nemazgājās, viņam bija tāds niķis. Nu, viņa ir kaut kādas, man liekas, 40 gadus jaunāk par viņu. Un tad viņa palika ar tām viņa kazām, un principā viņa tā kā... Viņa teica, ka tie ir viņas bērni, viņai pašai savu bērnu nav, un šis moments arī nav instinēts, vienkārši viņa tajā brīdī. Viņa teica, pie kura koka jūs gribētu, un tad es viņai palūdzu šeit nostāties, un tās kazas nāca pie viņas. Un... Rēņa Hofmaņa fotogrāfijās fiksētie akmeņi piesaista skatienu ar savu regulāro izvietojumu un acīmredzamo pretrunu starp urbāno vidi un akmeņiem kā robežas elementiem. Ko akmeņi kā sava veida fortifikācijas elements dara mūsdienu lielpilsētā? Fotogrāfijas sērija ir tapusi Strasbūrā, Francijā. Un katrā bildē ir redzami akmeņu kompozīcijas, kas izkārtotas ar nodomu. Un šīs akmeņu kompozīcijas ir izkārtojusi Strasbūras pilsēta ar nolūku, lai Romu tautības, ar čigānu tautības cilvēkiem liekt iespēju novietot savas karavānas. Jo Strasbūrā, salīdzinoši pārējo Franciju, ir ļoti daudz Romu tautības cilvēki. Un tā ir tāda klusā, neredzamā cīņa, kā pilsēta cīnās ar šo problēmu, ja tā var teikt. Un šajā gadījumā akmenim kā formai patiesībā bet varbūt nav tik liela nozīme, bet tas stāsts, kas šajā gadījumā, vai tas nolūks, ar kādu viņš tur ir nolikts, tas ir tas būtiskākais. Ja pastāmies Strasbūru, kas ir Eiropas Savienības galvaspilsēta, Eiropas Savienībā robežas nav, bet tad pilsēta viņas būvē tādā arhaiskā veidā ar akmeņiem. Katrai akmeņu robežai ir savs stāsts un vēstījums. Reinis Hofmanis to atklāja visā pretrunīgajā mūsdienu dzīves skaudrumā. Konkrētā bildē mēs redzam pilsētu, kas ir pāri upei Strasbūrai, un tā jau īstenībā ir Vācijas teritorija. Pilsēta, lai jums saucās Kēl. Un tā ir ļoti interesanta pilsēta. Fonā ir redzama mošeja, tas ir liels laukums, kurš potenciāli, protams, varētu būt interesējošs, kur novietot karavānas. Jo man nesen arī toreiz stāstīja, vietai iedzīvotāji, ka ir tādi gadījumi, kad no rīta ir tukšs laukums, un pēc kaut kādu laika tur ir pilns ar karavānām. Tur tiek omulīgi cepts deseņas, un tur tiek kurt uguns, kas jau arī ir raksturīgs. Tad šeit ir redzams akmeņu līnija, krāvums, ar kuru tā kā, tas laukums tiek pasargāts un paturēts tukšs. Konkrēti šī bilde ilustrē varbūt ļoti labi kādu atgadījumu, ko man arī stāstīja vietēji no Strasbūras, kā reizēm rīkojās čigāni. Ja viņi atrod kādu, kuram ir traktora vadītāja apliecība, tad tiek noīrēts uz vienu dienu šis traktors. Viņi atbrauc nostam akmeņus un aizpildu šo teritoriju savukārt ar savām karavānām. Un vēlāk arī var aiztaisīt cieti. Tā šī bilde ir ļoti ironiski, jā, jo tā ainava ir tukša, un tad ir šī viena vientuļā karavāna. Nu, šī arī ir nomale Strasbūras, un pirms es bildēju, es vēl īsti nezināju, kāpēc šī dāma tur sēž, bet izrādās, kad iestājoties vakaram, uz katru no šiem akmeņiem sasēž dāmas, konkrētas profesijas, un arī šādā veidā tiek izmantot šie akmeņi. Ānis Stakle ar savu 2011. Gadā tapušo Heavy Waters sēriju rāda padomi laika posmu urbānās vidas entropiju un jaunā kapitālisma laikmeta izpausmes krimā. Tā ir bijis tāda tomēr postpadomi vide, un tās vides, tādas transformācijas un tā kā, nu, tas, to transformāciju izpausmes, teiksim, arī sociālo kaut kādu izpausmes ainavām. Un krima šajā gadījumā, nu, tā ir tāda, nu, leģendāra vieta, sākot no Arteka un beidzot ar tā kā ļoti slēgtām teritorijām, kā piemēram Sevastopole, kas kādreiz bija vienkārši militārā pilsēta, kur nevarēja vienkārši iebraukt
pat tie, kas dzīvoja tajā valstī, viņi tur nebija tā kā, nu, kaut kādu īpašu nolūku. Nu, un tad šobrīd tas ir ļoti radikāli mainījies, un tur ir ļoti daudz turistu, kas ir gan tajā laikā, 2011. Gadā bija gan vietējie, gan arī ārzemnieki, un nu, tāda pārmaiņu zona tāda visu laiku. Tas bija tas, tā kā, tas interesi savos. Skaudri, asi un patiesi fotomirkļi dokumentē Krimas pussalas iedzīvotāju dzīvi. Vairumā gadījumā tās tomēr ir tādas fotogrāfijas, kas ir nu, nolūrētas vai voaristiskas tādas, kurās tas cilvēks neredz, ka viņš tiek vai nu fotografēts, vai ir nu, būtībā nepievērš uzmanību tam, ka viņš tiek fotografēts. Tā ka, nu, pārsvarā tie bija tādi, kas netika uzrunāti. Tāda kā ielas fotogrāfija, var teikt. Nu, visdrīzāk, ka tas ir nelegāla bērnu nodarbināšana bez nodokļu maksāšanas, bet nu, tā arī viņi tā drusku arī tā noraustījās tajā mirklī, kad es fotografēju. Tā kā, nu, es tā sapratu, ka tas varētu būt vienīgais iemesls, kāpēc nu, kad, nu, tā īsti patīkami viņam nebija, kas tur bildēja. Tur, es domāju, nevis tos puišus, bet nu, tur, tā kā tie cilvēki, kas tur koordinē to meloņu un dažādi tur augļu izkraušanu, no, tad viņi tā kā piestrādā, tur, es tā sapratu. Tur patiesībā izvilka no jūras slīkstošu cilvēku. Nu, viņiem izdevās viņu atdzīvināt, bet būtībā viņš izskatījās ļoti nu, bēdīgi tajā brīdī, tāds ļoti bals. Un viņi tur diezgan briesmīgi tas arī bija, kā viņu vilka pār tiem akmeņiem, jo tas diezgan komplicēti. Bet viņi izdevās atdzīvināt, nu, tas bija, viņš pats pēc tam kaut kā tur arī aizgāja projām. Pat. Ko fotogrāfija nozīmē pašam māksliniekam? Dzīvesveids, iespēja kaut kā atrast racionālo iracionālajā, ir kaut kādi iemesli pārvietoties pa citiem maršrutiem, nekā tikai mājas, darba vieta un tirdzniecības centrs, tas maģiskais tāds trīsstūris, kapitālisma. Nu, ir citi iemesli kaut kā pietuvoties realitātei un savādākā veidā, nekā varbūt, ja es to nedarītu. Nu. Tas arī bagātina manu dzīvesveidu. Ekspozīcija Ārzemes gadījums 2 iekļauta festivāla Rīgas fotomēnesis 2014 programmā un ir viens no Rīgas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas notikumiem. Šis notikums uzrunā liek domāt un paraudzīties uz dzīvi no citas skatu punkta. Tu pat cilvēks, kurš nekad nekur nav aizbraucis, ja, atnākot uz šo izstādi, viņš jau redz citu valsti. Ja. Viņš redz to pašu Beļģiju, viņam ir priekšstats par to. Viņš redz to pašu Krimu, ja. Viņam ir priekšstats par to. Viņš redz citas vietas. Franciju, ja? Ja, tas ir atkal, nu, tas ir stimuls. Nu, mums ir grūti tagad salīdzināt, jo mēs esam arī visās tais valstīs arī bijuši, ja? Bet ir jau kas nav bijuši, un viņiem jau tas ir stimuls pabūt tur un paskatīties, ja? Un otrs, es par to esmu bieži runājis, kad skatoties uz mākslu, cilvēkam sāk strādāt kaut kad pilnīgi citi smadzeņu centri, ja? Tas ir kaut kas pilnīgi cits, kā tu lasi, kad tu skaties uz ielas, ja, tev iekustina kaut kādu asociatīvo domāšanu, tev iet pilnīgi cita algoritma smadzinājas. Ja. Tāpēc jau viņi jāredz, viņi jau mums jārāda. Bērniem jāved aiz rokas uz muzeju, lai viņš skatās, lai viņš mēģina atdarināt zīmē. Un tas ir tas. Mēs taču gribam kreatīvus bērnus. Mēs gribam kreatīvu nākamo paudzi. Akmeņoglis Latvijā nav. Derīgi izrakteņi nav. Mums smagi darba strādnieki būs vajadzīgi maz. Mums būs vajadzīgi domājoši cilvēki. Radoši. Modernās pasaules izaicinājumi prasa jaunu pieeju dzīvei. Vienas no durvīm šī izaicinājuma pieņemšanai ved caur laikmetīgo mākslu. Kādreiz Rīgā būs laikmetīgās mākslas muzejs, un gadījumam 2 sakos citi gadījumi un notikumi Latvijas mākslas dzīvei.